So my name is Līva Marta Roze. Šodien pa ilgiem laikiem iztīrīju istabu. Nosūcu vecos zirnekļu tīklus un apmaldījušās mušas. Izpurināju paklājus un izklapēju spilvenus. Nomainīju gultas veļu un dažu estētisko objektu izvietojumu. Pēc tam sadedzināju šokolāžu iesēņojumus, sadedzināju vāzēs sen sakaltušos ziedus, sadedzināju fotogrāfijas un kartiņas, pilnas mīlestības sejām, mīlestības vārdiem, pilnas cilvēkiem, ko esmu mīlējusi, bet ar kuriem vairs nerunāju. Sadedzināju no vēsu un slidena auduma darināto melno naktskleitu, ko māte nopirka, kad bija gaidībās ar mani, ko viņa nesāja tik ilgi, kamēr iznēsāja mani, ko viņa nesāja tik ilgi, kamēr es izaugu, un tad atdeva man. Sadedzināju to kopā ar atmiņām par to karsto roku pāri, kas mani tik bieži no tās izģērba. Viss ir zūdīgs, un arī nē. Es vēlētos, kaut visi tie cilvēki, ar kuriem vairs nerunāju, un ar kuriem kādu dienu vairs nerunāšu, zinātu, ka es esmu viņus mīlējusi, ka tie nav bijuši tukši vārdi, kas izteikti tikai gadījuma pēc. Mežmalā 2 kraukļi gaida manu maitu, bet es turpināšos arī tad, kad neviens par mani vairs neatcerēsies. Un es apčurāju karstos pelnus, lai uguns neturpinās, un eju mājās, lai ko tas arī nozīmētu. Paldies! Ja selle sama luuletuse tõlkis läti keelest eesti keelde Juula Hermanis. Eelmise luuletuse tõlkis Helena Schilf. Üle pika aja koristasin täna tuba. Imesin ära vanad ämblikuvõrgud ja eksinud kärbsed. Kloppisin vaipu ja kloppisin patju. Vahetasin voodipesu ja mõne ilueseme paigutust. Seejärel põletasin šokolaadipaberid. Põletasin vaasides ammu närbunud õied. Põletasin fotod ja postkaardid. Täis armastuse palgeid, armastuse tõotusi. Täis inimesi, keda olen armastanud. Kuid kellega enam ei suhtle. Põletasin libedast kangast jaheda võitu musta öösärgi, mille ema soetas, kui mind ootas. Mida kandis seni, kuni kandis mind. Mida kandis seni, kuni üles kasvasin. Ja siis andis selle mulle. Põletasin selle mälestusega tollest kuumast kätepaarist, mis mind sageli särgikesest lahti riietas. Kõik on kaduv. Ja pole ka. Sooviksin, et kõik need inimesed, kellega enam ei suhtle ja kellega üks päev enam ei suhtle, teaksid, et olen neid armastanud. Et need pole olnud üksnes tühjad sõnad, mida lausutakse juhuslikult. Metsaservas ootavad 2 ronka minu raibet. Ent ma elan edasi ka siis, kui keegi mind enam meeles ei pea ja pissin tulisele tuhale, et kustutada leek ja lähen koju, mida see ka ei tähendaks.